zinām šo pasaku. Pasaka notiks tur uz paklājiem. Tātad, Ainas teksts. Lasa vadītājs aktieri tēlo. Šodien Kaķēns pirmo reizi ir izgājis no mājām. Nevis izslidojis, bet izgājis. Bija silts vasaras rīts. Saules stari Glāstīja. zaigoja visur. Zaigot, nevajag zaigot. Kaķēns apsēdās uz lievenīša Dievs! un piemiedza acis dēļ stiprajiem saules stariem. Pēkšņi viņa uzmanību pievilka divas žagetas, kuras tikko kā atlidoja un apsēdās uz žoga. Kaķēns lēni norāpās nos no lievenīša un sāka lavīties putniem klāt. Žagatas čirkstināja nenorimstot. Kaķēns augsti palēca, bet žagatas aizlidoja. Nekas viņam nesanāca. Kaķēns paskatījās apkārt, jaunu piedzīvojumu meklējot, pūta viegls vējš un dzira pa zemi papīriņu. Papīriņš skaļi švīkstēja. Kaķēns noķēra to. Ar žoks ir aitā. Kādā pozā? Au! Pagies izlūšu. Skrāmbāja mazliet. Viss pa ciemu. Sakoda un tajā neatrada neko interesantu. Uzmet papīriņu. Palaida to vaļā. Uzmet papīriņu. Papīriņš vēja dzīts aizlidoja. Tad kaķēns ieraudzīja gaili. Augsti ceļot kājas, gailis gāja pa sētu. Tad apstājās, paplaukšķināja ar spārniem un nociedāja savu skaļo dziesmu. Tas jau rons ir. Dziedi savu skaļo dziesmu. Pēkšņi atskrēja traka vista. Kaķēns izvērnās. Pēkšņi kaķēns izvērnās. Kaķēns ilgi nedomājot metās vistai virsū un noķēra to aiz astes. Es nezinu, kuriem. Bet vista tik sāpīgi ieknāba, ka kaķēns skaļi iepļāvās un aizskrēja atpakaļ pie lievenīšos, kura viņš kārtīgi atlaidās. Tas esi tu vienīgi? Ej, aiziet Tas lievenīšu. lievenīts. Aiziet atlaidies uz lievenīšu, bet virsū normāli. Kā tu atlaidies? Te viņu sagaidīja jaunas briesmas. Kaimiņu kucēns sāka skaļi riet. Un kaķēns mēģināja tam iekost. Kaķēns skaļi sāka šņākt, izlaida savus nagus un iesita kucēnam pa degumu. Kucēns aizskrēja žēlīgi smilkstot. Kaķēns sajūtās kā uzvarētājs.